Re, viss ēters ir te! Artūrs Dīcis ir aktieris un lielisks dramaturgs, kurš apveltīts ar spēju dzīvi tvert ar humoru un to uzrakstīt arī lugā. Garāžas iecera aizsākās pirms krietni laika. Darbs tā pa īpašiem aktieriem Aināram Mančevskim un Ivaram Kļavinskim, kuriem komēdijas žanrs diezgan lieliski padodas, tā varētu teikt. Un Panas teātrī šo darbu tagad iestutē režisors Juris Rīnieks un pirmizrāde iecerēta jau nedēļas nogalē. Vairāk par to stāsta Ilze Strenga. Tā būs nāvīga komēdija. Pirms topošā darba garāža mēģinājuma piesaka režisors Juris Rīnieks. Jo aktierim Aināram Mančevskim jāmēģina arī tad, ja otram aktierim Ivaram Kļavinskim ir pandēmijas mājasēde. Nevar arī paredzēt, kas būs rīt arī citam personāžam. Izrādes nosaukumam garāža ir savs skaidrojums. Mēs ar Dīci runājam par garāžu pašam sevi. Būtiski, vai tas ir garāžā, vai tas ir ārpus garāžas, vai tas ir skrūvīte, kur ir pazudusi tev galvā, ja? Vai garāžā. Mēs tā garāžā atrodam tādas lietas, kuras ir pazudušas simtiem gadu, ja? Kuras mūsu dzīvi ir ietekmējušas un aizmirstas. Varbūt viņas nav nemaz aizmirstas. Kāpēc mēs nevaram baudīt mirkli? Uz ko viņa man saka, Ainār, man tas nedara. Atnākot uz to izrādi, tu saproti, ka tas ir tiešām... Ja cilvēki pasmiesies, būs vienkārši fantastiski, bet tos nākamos soļus paredzēt vienkārši nav iespējams, jo Dīcis tur ir... Kādi instrumenti tad glabājas autora Artūra Dīča garāžā? Negaidīti pavērsieni, izjokošana, humors, intrigas, šantāža, meli, atriebība, kaislība un mīlestība. Nāvīgums sajūtu piešķir arī krimiķa klātesamība. Tajā lugā satiekās divi tādi džeki, kuri... baidās dzīvot tagadnē, un tāpēc viņi visu laiku viens pie garāžas lūru logā, otrs skatās kaut kur pagātnē, kur viņš varētu būt, bijis, un tās ir vienkārši bailes no tagadnes. Un jo lielāks tas būs kļuvis, jo es vairāk zināšu, ka viņa ilgojas pēc manis. Protams, tā luga ir par diviem latviešu vīriešiem, ko es gribu pateikt latviešu tieši, ja, kuriem varbūt mazliet, pietrūkst varbūt tās... Nekas nepietrūkst. Diviem aktieriem rakstītais darbs prasa saspēles ķīmiju, precīzu partnerību, lai komēdija darbotos. Ainārs vienkārši ir slavenāks un populārāks un mazliet izskatīgāks par mani. Tāpēc viņam ir tā loma, kas viņam ir jāspēlē, un es esmu tas, tā teikt, zupas maisītājs vai gaisa jaucējs, ja, kurš ar savu lielo sāpi vai varbūt netik lielo sāpi ierodās un tur bišķiņ visu sakuļ kājām gaisā. Mīls Mokis, protams, kā tad, ja ir pieminēta garāža vai drīzāk darbība pie garāžas un divi džeki, kā tad tur nebūs Mīls Mokis? Izrādes scenogrāfiju veido Ivars Noviks. Nāvīgās komēdijas garāža ar divu kungu jūtu mikronijansēm pirmizrāde iecerēta februāra pirmās nedēļas nogalē – Baložu kultūras namā. Vēlāk izrāde varēs skatīties arī daudz vietu Latvijā. Ilze Strenga, Ivo Žibickis, Latvijas televīzija.